Es domāju, ka visi jau savu laikā Jelgavā bija pamatā vai viegla atlētika vai tas basketbolu, jo sporta veidi. Un tā kā Krūmiņa Elza, man treners pirmais jau 65 gadu atpakaļ, viņi piedāvā organizēt, tas jau smaiļošanā bāze jau. Kopš es šodien arī skaitīju jau labi 65 gadu bāzē jau. A man jau, es jau saku, jau 5. klasē, tas ir 68. gada. Nu, reiķini jau, labi, 55 gada es jau bāze šeit esmu. Nu, un saka tā, ka visi saka jau, nu, kur ejam? Nu, ejam uz ūdens jau pasmaiļot. Pēc tam treneri Krūmiņa pateica tā, ka kas grib airēt, tad jau nekad jau babuškas, dieduškas jau neiet jau pie tantas braust nevajag, tad tikai vajag airēt jau. Un dēļ tā visiem, nu, sākumu bija tā, ka visiem, drusim, pēc tam parādās rezultāts jau. Man patīk tas jau, pie upes jau vienmēr bija labi jau. Labi gaisa, smuki. Nē, tikai airēšana jau. Uzreiz smaiļot. Es jau... Sanāca tā, ka tēvs jau dienē jau, nu tā kā armija bija jau, viņš bija no Samāras jau, Kuibašu savu laiku jau. Viņš jau dienē šeit jau iepazīst ar mammu jau šeit, un tā viņa palika šeit jau. Dēļ tā es jau pats jau arī dzimis jau Krievijā, nu tur jau nodzīvo, nezinu, jau mēnešu, pusotru mēnešu, nu tikai tā. Un pēc tam visu mūžu šeit jau pabeidz akadēmiju šeit jau. Nu, vispār trešu vidusskolu, pēc tam akadēmiju, mehanizācijas fakultāts jau 5 gadi no ārē, nomācās jau 5 no 5. No tās 5 gadi, ko es mācās akadēmijas, vienai 3 reiz pasaules čempionāts. Visi tagad smējas jau un joko, ka tagad nav balva, tas ir memoriāli. Memoriāli ir beidz, bet bez memoriāli cilvēki, kas nav. Tagad tikai ir balvas jau, zin, tas jau... Man patīk jau, man gods par to, tāpēc jau nebūtu kādi laiks, es vienmēr braucu 1. maija, uz šitas sacensības jau, nu es nezinu, cik jau gadu jau, nu, es domāju, ka 30 taču laika. Es jau vinnēju pasaules čempionātu 3 reizi jau, 4 reizi jau, un garāja distancija, 10 000 metri jau. No, un dēļ tā visi jau Krūmiņa teica, ka nu jā, mums jau šitas jau vienmēr 1. maijā ir gari distances jau. Un tas jau, jā, pa godu davai uztaisam jau balus jau. Mēs paši izdomājam, tad viņi jau formu jau, tas laiva un plaksnīt jau. Var katru gadu jau viņi pasniec jau. Un katru gadu uz to plakstīt parādās vairāk vārdas jau. Olimpiskā distance 1000 metri jau. Un mēs jau kopā ar cik tu bijis no Ukrainas. Nu jā, no savu laiku bija divas cilvēks no Ukrainas jau. Tagad jau olimpiskā bija jau viens jau tainīgos. Nu, un tagad šobrīd jau ir tāda situācija, ka mēs viens ar otru sazinājāmies, kā viņam veselība, kā man veselība jau. Un tā visu laiku es viņu lūktu, lai viņi atbrauc pie mums jau. Un ir vietas, kur parādās, nu, kur jau šita cilvēka jau ir no Ukrainas. Tam man divi bērni ir, jau. Pirmais bērns jau, viņš piedzima tā paša dienā, ko es. 1. augustam. Nu, sanās tā, ka viņš jau 80. gada olimpiādā viņš piedzīvs. Tad viņš jau 42. Un viņš jau arī tā, es domāju, ka, nu, viņš būtu airētājs. Jā. Un nesanās. Kāpēc viņam nesanās? Tāpēc, ka viņš jau, kā viņš bija nācis pie manis šitie airēt, jau. Es strādāju pa treneri. Viņš teica, ka es gribu braukt ar tavu laivu. Ar tavu aidu, bet mums ir jau, nu, ir tāda jau pieredze tā, ka nedrīkstam paņemt labu laivu, jo vajag viņa nopelnīt. Nu, un man bija tur puļks liela, normāli tur Mauniņš, Kaspar, tur labi puļks jau, ko
viņš pirmais izvēlējas jau. Un kāpēc viņš pirmais izvēlējas? Viņš iet katru dienu uz treniņu, un viņš jau nodarbojas, jau, viņš jau pirmo vietu. Nu, tur jau visi rezultāti viņam ir labāk. Un man sanās tā pa sezonu jau bija tāda jau tabula, kur jau pirmais, otrs, trešais, tur 20. Un tur pēc tam viņš pirmais izvēlas vienalga, kur laiva. Otrais. A man puika grib uzreiz paņemt, jo nedrīkst jau, no viņam nepatīk. Un tāļ tā mēs jau visi beidzam nodarbotas ar aizišanu. Viņš grib pēc tam aizgājas basketbolu, pēc tam volejbolu. A otrs jau, viņš ļoti arī profesionāli strādā, trenējas volejbolu. Abi, jā. Volejbolu jau. Un viņš tagad jau, cik jau 8, 10, 9 tūkstoši gadi jau to startē. Pie robežsardz jau Jūrmalas, tagad viņa jauna komanda, Jūrmalas robežsardz komanda. Jā. Savu laiku bija RTU robežsardz, tagad jau, nu viņš volejbolists. Es jau visu laiku savu ģimeni biju jau visgarākais. Tagad jau augs pirmais pa 3 cm, man pa, tā šitis jau 202 vai 203. Viņš nemēģināja, tāpēc, ka visi jau tagad jauni paudzi, tagad nezinu, kā viņi tā maliči, ka tagad ir daudz, kas jau šitas sportisti jau, bet visi grib tagad jau zālē, lai balts būs jau cecis, jau silts. Šeit tomēr jau, nu, vienalga kāds laiks apstākļus, visi jau tagad vai ūdens, vai tas lietus, vai sniegs jau tikai, nu, vispār sporta veids ir kā tādi jau, vispār, procentu nevar salīdzināt viņu ar to ar tenisu vai ar hokeju, jo šeit tikai strādāju vai tā trenējas tikai tā cilvēkam patīk jau, kas jau tas velku šeit. Vai tā ļoti grūti jau, zin, ka pierunāt jau cilvēku, lai viņi iet uz ūdens, kur ir vislabšs, gan rokas augst jau, gan es jau vienmēr jūs jau tagad jau vienalga, vai tas ziema būs, vai tas augst. Es cimdi nenesu, tāpēc, ka man rokas jau pierāda tā pie augsta ūdens, pie vēja. Tāpēc perspektīva, nu, protams, ka ir jau airešanam ir tāds sports veids, ka viens pats, ja viņš var, ja tev ir gribas, tad tu iet pa priekšu. Ja tev nav rakstur, tad tu nekas nebūs. Un dēļ tā, es domāju, ka tas perspektīva jau tikai jau, protams, un treneriem tagad jau finansējam galvenais. Redzi, ka tas vajag, tas inventārs ir ļoti labs vajag jau. Tas jau prasa naudas, tas jau domā, ka vienu laivu jau, kad kur ap 3000 eiro maksā jauniešiem. Un viņu vajag pa sezonu, es domā, ka nevienu jau. Tas jau prasa naudu, un prost, tas jau viss jau, es domā, ka viss sporta veids, ja ir finansējums, tad būs viss normāli. Sekoju, jā, es jau vienmēr visu olimpiādu tā kā noskatījies jau. Man patīk jau sportu, vispār es skatīties sportu. Man labāk paskatīt sportu nekā tur, kad kur citu programmu jau. Savu laiku es jau, nu, strādāju pa treneri jau. Protams, ja ir treners jau, treners var būt jau un rezultāts viņam var būt tikai tāds, ja treners jau neiet uz treniņiem, tur jau, tur sekos ar 4 sakas treniņš un 5 pabeigsas vai 6 beidzas. Un visi iet pa māju. Ja tu gribi rezultāts, tev vajag atdot treneriem, vajag atdot visu savu brīvu laiku šeit novelt. Dēļ tam, es domāju, ka ja vajag dabūt normāli labs rezultāts, tev vajag jau kā treneriem, tā kā Elza Krūmiņa jau. Ja viņa 10. No rīta uz vietas šeit un līdz pēdējiem klientam, kā teikt, līdz 7, līdz 8, tāpēc, ka laivs vajag remontēt jau, mazi puiki viņi nevar, viņi lauž viņu jau, un tev vajag viņus noliemēt, viss sagatavot inventārs, viss, a tev pras laiku jau, un tev, ja tu gribi normālu rezultātu dabūt no sportistiem, tev vajag strādāt no 10 no rīta un grib spēkt tikai jau, lai es neko, tu viņu nevar, tu viņu nevar pateikt, tev pats apsēstis laivu un tev vajag parādīt jau. Bet viņa, ja viņa grib jau, tad un ja viņa redz, ka treneri arī viņu atbalsta jau, un tev viņu atnāca vienalga kādu dienu jau, un viņa skatās treneri šeit, tad būs rezultāts. Tikai dēļ tā. Velku jau. Paērēt jau, nu, zini, Ilja savu laiku bija jau, man treners bija, un viņam bija puika jau, un viņš jau
Nu, zin, ka ir jau pa daudz paēd jau, vai tā arbūze, vai ko tur jau viņi pārēst jau. Un dēļ tā viņš jau pārēdās, un man arī tas aiļišana arī, zin, ka es jau savu laiku pirms olimpiādiem tik daudz. Mēs jau mazāk nekā ar mašīnu braucam, nekā ar laivu. Tu dabūji toreiz otro vietu, es dabūju trešo vietu toreiz. Jā, jā. Atceries, mums vienā istabiņā dzīvoja, un tāpēc divnieki arī brauc. Jā, jā redzi, kā jā, tā jā. Un sanās. Jā, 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 jā. Sveiks, sveiks. Sveiks, sveiks. Jā. Rokas augstā. Tu ar Šaparenko pat brauc. Jā, jā. Ko tu man pastāstīsi? Jā, es pastāstīšu. Jā. Jā. Es varu pienākt. Jā, labi ir. Protams, ka jā, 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 jā. Nē, nu bez ūdens nedrīkst jau, zin. Laiva vienmēr. Mēs jau, zin, tagad paņemam visu savu ģimeni un braucam pa Gaujas. Tagad pārbrauc un baigi labs tur jau, zin, ka var parasti laivi, bet labi viņš jau tā kā smailīt, bet man jau vienmēr jau patīk tas jau aiziet un pārēt, jā.